Un pēc viss ir divi vēsturnieks. Kas nozīmē, ka pilnīgi visās manās bērnības ekskursijās centrālie objekti bija vai nu kapi, vai pieminekri, nu, vai vēsturisko kauju vietas. Tas, kas bērniem visvairāk patīk. Jā, un nu, es gribu teikt, ka tā ir trauma no bērnības. Okay. Un tiklīdz es dzirdu gadskaitli, principā, tā man jau ir ausas ciet. Es nolēmu, kad jāsāk, protams, ir ar man cienītā kunga vīra mūziku. Šī dziesma Nāra. Ļoti skaista dziesma. Klausāmies. Jūras krasts, nolausts masts, uz tā Nāras vēra. Horizonts un saules riets, sirdi vaļā plēr. Lēma žvāls, lai pie kājām. Tāds kārtīgs pārdomu gabals. Tas īstenībā ir ļoti interesants jautājums, kas veido dziesmu par labu dziesmu, jo vai kāds klausītājs jau var ielikt to savu enerģiju, vai ne? Protams. Un tad tā dziesma apauga ar to stāstu, kāds ir klausītājs stāsts un cik viņa ir zināma, un tad viņa liekas, ka viņa kļūst labāka, tāpēc, ka viņa ir zināmāka. Nu, es cirēs domāju, man arī sāp ar mūsu dziesmām, kuras varbūt ir palikušas kā albumu un gabalu tikai, un kur cilvēki tā kā, vā, tas ir jūsu gabals, vai ne, pēc gadiem pēkšņi atrod. Un man vispār ļoti patīk, mēs ar vīru abi esam mūzikā, un tad mums ir daudz par ko runāt. Un abi varam viens otram pasūdzēties, bet tā kā mēs kāds esam drusciņi citā žandrā, tad ir baigi forši, jo tu vari, nu, jo tu vari paprasīt viedokli, jo tev viņš nepatīk, tu vari pēc, ai, nu labi, tu tāpat esi dziesmnieks. Jā. Vari, tu tāpat esi popiņā. Un tu mums var, bet ja pati... Nav domstarpības. Jā, tu vari mierīgi sirdi nepiekrist, jo tu pārstāv citu žandru. Un tomēr pamatā sakni ir tā mūzikas mīlestība, un viss tas ir tas pats, un tu saproti, kāpēc ir jāpaliek pēc koncerta pasēdēt, un tu saproti, ka tas ir svarīgi, ka tie vīkendi ir okei, ka ir projām. Tā ir mūsu dzīve, un viņi mums tādi ir abiem, tāpēc nav tādas kādas nesaprašanu situācijas. Nu tā. Kāda ir bijusi lielākā problēma, kuru tu esi atrisinājusi? Šo var dziļi iet, bet var neiet arī dziļi. Lielākā problēma, kuras esmu atrisinājusi. Jā. Tad, kad bija stāvoklis, es nevarēju aiziet kurpes. Un tu to atrisināji kā? Man bija pareizais vīrs, viņš man aiziet kurpes. Viņam pacēl kājas? Nē, nu vienkārši mēs sarunājām, jā. O, tas ir jauki. Vai tu esi samelojusi kādreiz savam vīrkundziņam? Jā. Par kāda pirkuma summu? Un kas tas bija? Nu, samalojas varbūt nav īstais vārds, es vienkārši... Piepušķojas. Nē, es vienkārši jau saku, vīrs, tas bija dārgs, tik ļoti, ka es neteikšu tā labāk, cik tas maksā. Un viņš saka, labi, nesaka. Labi, ļoti labi. Un tad es nenoturos pēc kādu laiku, un es tomēr gribu, lai viņš zina. Ai! Skatījies šovu kopā ar Elektrum. Enerģija, kas rodas dabā, draudzībā, Latvijā. Circle K. Viss, ko radām, mēs radām tev! Latvijas valsts meži aicina atpūties dabā!